Jā, deju koncertā piedalās viņi, pārējie dejotāji par savu veselību ir mierīgi. Un tā tiešām ir bijis, ka tiek ķerts ožamais spirts vai zāles, lai līdzētu citiem. Vienkārši ir tāda blakne, kā teiktu medicīnā. Jo Rīgas Stradiņu universitātes tautas deju ansambli Ačkups liela daļa dejotāji ir topošie un esošie ārsti. Šogad savus 72 gadus kolektīvs svin ar vērienu. Stāstāja Kince. Puspirkstei on. Pastiepjamies bišķiņ uz augšu. Acis, ko darā? Starp daudzajiem mediķiem, vismaz mēģinājumos un koncertos, galvenā ārste, ja tā drīkst izteikties, tomēr ir Elita Treilone. Viņa ir ilgadēja Ačkupa vadītāja un atzīst, ka kolektīvs ir īpašs. Jā, viņš ir unikāls. Tāpēc, ka tas ir mediķu kolektīvs, un es vienmēr esmu teikusi, ka mediķi ir visgudrākā tauta pasaulē, un tāpēc ar viņiem ir grūtāk strādāt, jo viņi var apstrīdēt katru manu vārdu. Dejotāji saka, ka patiesībā nebūt neviegliem mēģinājumi ļauj atslēgt domas no studijām un darba. Nu, es esmu pēc profesijas farmaceits, kas jau arī ļoti tuvu tai pašai medicīnai, lai gan mums kolektīvā ir ļoti dažādas profesijas. Nu, tas ir tāds bišķiņ stereotips, ka mēs esam tikai mediķi. Es esmu rezidents ģimenes medicīnā, un teiksim tā, ja mums ir kāds pasākums kopā ar citiem kolektīviem, tad vienmēr kāds kolektīvs pateiks, ka mēs šoreiz esam drošībā, ar mums ir mediķu kolektīvs. Bija Gaude Amus, kur bija karstums svelme, un tad lēnām cilvēki sāka ģīt pa vienam, un tad mēs pieslēdzāmies klāt mediķu personālam un palīdzējām. Zināšanas mums ir, bet rīki, man liekas, ka mums reizēm nav, bet pirms iepriekšā jubilejas koncerta es atceros, ka es špricēju dažus medikamentus, lai noņemtu sāpes dejotājiem, tā tālāk. Nu tā kā, jā, tas notiek. Ačkupam ir liela aptieciņa. Un vēl Ačkupam ir lieliskas tradīcijas, kad pēc koncertiem turpinās ballītes līdz rīta gaismai. Tas skatāms dokumentālajā filmā par kolektīvu un arī izstādē. To autore, kura, protams, pati deju Ačkupā pārsteigta, cik nemainīgs ir kolektīvs. Patiesībā Ačkups vispār neatšķirās no tā, kāds viņš bija pirms 60-70 gadiem. Viņš ir tieši tāds pats, ir tie paši garie sastāvi, īsie sastāvi. Un tās attiecības savstarpējās, visi ir tik mīļi un draudzīgi, un tā ir nu, mūsu otrā ģimene. Ir ļoti atsaucīga dejotāja, ir ļoti jauka vadītāja, un ir prieks ar viņiem kopā būt un radīt kaut ko jaunu un īpašu. Šī Ačkupam ir karsta vasara, vispirms lielais jubilejas koncerts. Protams, dziesmu svētki, tas ir kuram latvietim sirdī ir ļoti tuva lieta, un mēs to ļoti pasākumu gaidam un ilgi arī gatavojamies. Un trešais lielākais notikums, lai to vasaru padarītu vēl karstāku, tad mēs dosimies arī uz festivalu Turcijā. Tā ka mums ir pilns kalendārs tikai ar Ačkupa plāniem, un ģimenei reizēm nākās arī pagaidīt. Tā kā dejojot laika ģimenei nav gandrīz nemaz, vairāki pāri šo jautājumu atrisinājuši, apprecoties, un nu dejo kopā. Un tagad tā jau ir ģimenes tradīcija. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.